atklāšanas vakaram es esmu izvēlējusies darbu, ko Blumbergs veidoja savai personāla izstādei Zīmējumi ir kastītē. Tā bija burvīga, liela, grandioza personāla izstāde Rīgas galerijā 2003. Gadā, kur starp citu fototehnika bija pamatā un arī zīmējumi, kur viņš radīja speciāli šo lielo zīmējumu mašīnu. Tātad redzat, kā tehniski arī parādās saskars punktu fotogrāfijas zīmējums, kaut kādas pašu mākslinieku konstruētas ierīces, ja, kas rāda mākslas darba formu. Un šī projekta kontekstā Ilmārs Brungbergs radīja audio performansi Ivar Vīgner studijā. Viņš faktiski nedēļu bija iekārtojis savu tādu zīmēšanas kabinetu, kur bija visa grīda ar papīra loksnēm, ar ogli, gan ar bēram ogli, gan ar krītiem ogles. Un Ilmārs Brungbergs pats būdams kails, zīmēja šajā papīra okeānā, šajā ogles vidē. Viņš zīmēja un runāja. Un būtībā tas ir tāds spilgts piemērs, kā keidža tradīcijas Latvijā parādās, ja, tādā ļoti emocionālā projektā. Un tātad mums ir saglabājies pusstundu garš šo te skaņdarbu, sauksim viņus par skaņdarbiem, ieraksti. Nu, teiksim, tur ir ļoti vairāk, tur kopsumā, laikam, viņi ir īsti, kopsumā 20 ir šie skaņdarbi, kas ir šajā diskā, un šie skaņdarbi sastāv no tā, ka Ilmārs Blumbergs zīmē, ir šī papīra skaņa, ir ogles švīkstoņa, ir viņa vārdi, ir viņa kustība skaņa, un tātad tas viss ir padarīts par skaņdarbu. Plus, Gvido Kajons bija aicināts veidot arī fotogrāfijas nu, no šiem brīžiem, kas tur studijā notiek. Un tātad atklāšanas vakarā mēs atskaņosim gan šo audio performansi, kas ir autentisks mākslas darbs, gan rādīsim digitāli Gvido Kajona fotosēriju, kas fiksē šo notikumu. Un manuprāt, tas būs tāda lieliska tikšanās ar Blumbergu.